Šodien ir tā lielā diena, kad mēs atklājām mūsu daudzfunkcionālo sociālo pakalpojumu centru, mūsu sarkano skolu. Un mēs patiešām esam priecīgi, laimīgi, lepni, ka tas brīdis ir pienācis, ka sapnis ir realizējies un mērķis ir īstenojies. Šeit tiks realizēti divi sociālie pakalpojumu – dienas aprūpes centrs personām ar garīgi rakstura traucējumiem un dienas aprūpes centrs bērniem ar funkcionāliem traucējumiem. Un šeit šī bija skola jau tajā tālajā 19. Gadsimtā, un tagad tā ir skola arī šeit, šajā 21. Gadsimtā. Jo šeit mēs mācīsim dažādas prasmes, mēs mācīsim iemaņas, mēs pasniegsim lekcijas, mēs notiks šeit dažādi semināri, notiks nodarbības, un cilvēki varēs iegūt daudz jaunas zināšanas, jo šī ir vēsturiska ēka, šis ir vēsturiskas brīdis. Skola ir ieguvusi jaunu elpu, jaunu seju, jaunu dzīvību. Lai īstenotu šo ideju, izveidotu daudzfunkcionālo sociālo pakalpojumu centru Sarkanajā skolā vecumniekos, tika īstenoti trīs Eiropas Savienības struktūra fondu projekti, Eiropas reģionālās attīstības fonda projekts, Latvijas Lietuvas pārrobežu sadarbības projekts un līderu projekts. Es kā vecumnieku apvienības pārvaldes vadītāja un mēs visi sabiedrība esam ļoti apmierināti par paveikto un visi esat laipni aicināti uz Sarkano skolu vecumniekos. Man ir patiešām liels prieks, kad beidzot šīs durvis ir atvērtas un Sarkanā skola ir ieguvusi jaunu veidolu, lai uzņemtu klientus. Man ir prieks arī par to, ka klienti jau nāk pie mums, gan pirmajā stāvā dienas aprūpes centrā, un turpmāk uzņemsim klientus arī otrajā stāvā. Tur varēs nākt gan seniori, gan jaunieši, gan bērni un arī citi interesanti. Tā kā laipni aicināti, visi ciemos pie mums Sarkanajā skolā.